Re, viss ēters ir te! Lai veicinātu iedzīvotāju vakcinēšanos pret COVID-19, Latvijā šonedēļ atvērs papildu vakcinācijas centrus vairākās pilsētās – Balvos, Līvānos, Olainē, Dobelē un Valmīrā. Tur iedzīvotājiem būs iespēja saņemt gan pirmreizējo vakcināciju, gan balstu vakcīnu. Kā šajos centros tiks organizēts pieraksts un cik plaši turpinās izbraukuma vakcinācija? Par to vairāk zinās stāstīt Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projekta vadītāja Eva Juhņēviča, ar kuru esam sazvanījušies. Labrīt! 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 Par šiem papildus vakcinēšanās centriem pašvaldībās tiešām ir runājama. Cik centri, kur tie būs, un pēc kāda principa ir izvēlētas arī vietas, kur tos atvērt? Jā, tātad jaunie centri darbosies jau sākot no rītdienas. Jauns centrs atverās Balvos, Olainē, Līvānos, Dobelk novadā un arī Valmieras novadā. Bet es gribu atgādināt, ka jau papildus darbojās jau esošie 11 pašvaldību vakcinācijas centri, kas ir Aizkrauklē, Alūksnē, Bauskā, Daugavpilī, Jelgavā, Jēkabpilī, Kulbīgā, Liepājā, Madonā, Rēzeknē, Salspilī, Talsos, Tukumā un Ventspilī. Un jau no gada nogales atsāka darbību lielie vakcinācijas centri Rīgā, gan Ķipsalā, gan Asa centrā. Kā šie jaunatvērtie centri darbojas un darbosies? Vai tās būs noteiktas dienas, stundas nedēļā, vai ir noteikts arī kāds gala termiņš, līdz kuram tie darbosies? Šobrīd mēs ir konkrētas dienas, kuros šie centri darbosies, bet ņemot vērā to, cik ļoti cilvēkiem ir svarīgi saņemt balstu vakcīnu, mēs ceram, ka cilvēks neatliks savu balstu vakcinācijas saņemšanu, tad, protams, kopā ar vakcinācijas pakalpojumu sniedzējiem esam arī gatavi šīs dienas pagarināt gan darba laiku, gan arī nodrošināt šo centru darbību visu nedēļas garumā. Un tāpēc es tieši iesaku visiem sekot līdz informācijai un arī meklēt šo informāciju Nacionālajā veselības dienas mājaslapā, kur ir norādīts konkrētās dienas, kurās šie centri strādā šajos un arī darba laiki. Sigiet, vai pieraksta sistēma ir universāla visam caur mana vakcīna LV, vai tie būtu pašvaldību centri vai lielie centri, vakcinācijas centri Rīgā? Tātad, jā, tātad joprojām saglabājās tieši tā pati sistēma, kā tas ir darbojies līdz šim, tad cilvēkiem ir iespēja pieteikties gan mana vakcīna LV, gan 2989 taurun, gan arī doties un sev vērtā laikā saņemt balstu vakcīnu bez pieteikšanās, tātad, dzīvajā rindā. Tātad var iet izstāvēt rindu, galvenais paņemt līdzi personu apliecinošu dokumentu. Protams, saņem personu apliecinošu dokumentu un tiešām aicinam cilvēkus izmantot šo iespēju un doties un varbūt savā novadā, ja kāds vēl nezina, tad pastāstīt citiem, ka šāda iespēja ir un nekavēties. Arī izbraukam šajā nedēļā īsumā jau izstāstījām raidījumā, bet varbūt nedaudz iezīmēt, pēc kāda principa tie tiek plānoti, papildinot šo jau diezgan tomēr plašo pašvaldību vakcinācijas punktu tīklu. Jā, šobrīd kopā ar pašvaldībām esam saplānojuši janvāra mēnesī vairāk nekā 130 izbraukumus. Un šodien jau pieņemsim sākās izbraukumu, tātad, ja mēs skatāmies laika periodu no šodienas līdz 17. janvārim, tad notiks vairāk kā 30 izbraukumi tieši Augšdaugavas, Limbažu, Jēkabpils, Dobels, Rēzeknes, Valkas, Krāslavas, Aizkraukas, Miltenes, Jelgavas un citos novados. Mēs plānojot izbraukumus, protams, vērtējam esošo ārstniecības iestāžu kapacitāti šajās teritorijās, un ja ir jaušanas, ka šī kapacitāte ir nepietiekama, tad tika izvērtēts vainu par pašvaldības vakcinācijas centru izveidu, vai arī organizēt šīs vienas izbraukumas sadarbībā ar pašvaldībām. Jā, mēs ziņās jau stāstījām šodien diezgan plašas izbraukuma vakcinācijas Jēkabpils novadā, bet, nu, piemēram, Sudrabkalna vietējā veikalā, kur notiks arī vakcinācija, mazliet vairāk nekā pusstundu tikai, spriežot pēc oficiāli izplatītās informācijas. Jā, šobrīd šādi ir šie plānotie laiki, tātad, ja konkrēti jūs minat Sudrabkalni, Jēkabpils novadā, tad attiecīgi vakcinācijas plānot no 11.40 līdz 12.15, bet skatoties pēc cilvēku intereses, šie laiki, protams, nekad neaizbrauc vakcinātārs prom, ja cilvēki pieņems un gaida rindā. Šobrīd šie aprēķini, vai teiksim, šie plānojumi ir arī veikti, izejot no tā, kā mēs redzam, kāda interese varētu būt, un otrs arī kāds skaits iedzīvotāji
ir šobrīd tiesīgi saņemt balstu vakcīnu. Jo katram no mums ir savs termiņš, kad mums ir tiesības saņemt šo balstu vakcīnu, un tad līdz ar to pēc tā mēs arī izvērtējam, cik aptuveni ilgs laiks ir nepieciešams konkrētajā pagastā uz konkrēto šo periodu. Šīs izbraukuma vakcinācijas visticamāk tieši tāpat kā rudens sezonā mēs atkārtosim, un līdz ar to atkal būs pagājis kaut kāds laiks, atkal konkrētam iedzīvotāju skaitam būs tiesības saņemt balstu vakcīnu, atkal atkārtot organizēsim. Jā, pagājušajā nedēļā stāstījām par to, ka bija ieplānot arī izbraukumi pa viensētām sadarbībā ar Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Vai īsumā varat mazliet vairāk par to pastāstīt? Joprojām notiek šie izbraukumi ar sadarbībā ar Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem un ar pašvaldības sociālajiem dienestiem un ārstniecības iestādēm. Protams, ka šis process notiek ļoti lēni. To esam aizsākuši jau rudens sākumā un arī turpinam. Un janvāra mēnesī šie izbraukumi pārsvarā notiks Augšdaugavas un Rēzeknes novados. Pieminējāt arī to, ka vakcinācijas izbraukumi tiek plānoti, ņemot vairāk cilvēku interesi, šie laiki un daudzums. Kā šī interese tiešām ir izpaudusies, ja skatāmies uz iepriekšējām dažām nedēļām, uz mēnesi varbūt vai pāris mēnešiem? Kā tas arī ietekmē vakcinācijas aptveri? Kaut vai reģionāli, ja skatāmies uz Latgali, kur tā ir bijusi vēsturiski vissliktākā, vai tur kaut kas ir virzījies un gājis? Jā, attiecībā uz Latgales uzreiz precizēšu, kopš mēs esam uzsākuši šīs viens izbraukums pa pagastiem, jau ļoti detalizēti izbraukājot pa pagastiem. Tiem aptverē Latgales reģionā tiešām ir augusi un arī turpina, lai arī lēni, bet turpina augt. Bet, ja mēs skatāmies tādu no kopējās populācijas vispār, tad šobrīd mums ir uzsākuši 69,9%, tātad teju 70% Latvijas iedzīvotāji vakcināciju, un savukārt ar balstu vakcīnu jau pāri pa 17% ir cilvēki, kas ir saņēmuši savu balstu vakcīnu. Līdz ar to mēs redzam, ja tādā skatāmies tādā mēnešu, protams, bija šī svētku nedēļas pa vidu, kur cilvēki nedavās vakcinēties vai mazāk izmantoja šo iespēju. Bet tagad redzam, ka jau pagājušajā nedēļā mēs esam atgriežies pirmsvētku līmenī. Tātad vidēji 70 tūkstoši vakcinācijas fakti dienā, ņemot vairāk, ka tomēr visi svētki ir beigušies un cilvēki atgriežies darbos. Līdz to paredzam, ka interesi par balstu vakcināciju pieaugs un līdz ar to šis vakcinācijas temps arī kāps. Nu, ko, paldies par aktuālo informāciju. Kā jūs minējāt, izbraukuma vakcinācijās neviens vakcinātājs nebrauc prom, kamēr visi, kas ir sanākuši, neseņem poti. Jā, paldies par sarunu. Paldies. Eva Jukņeviča no Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projekta vadītāja.